Cilvēki šajos smagajos ekonomiskajos apstākļos izmanto jebkuru iespēju, lai strādātu algotu darbu. Kaut gan 100 lati atalgojums ir neliela samaksa, Malnavas pagasta pārvalde nodrošina vairākas šādas darba vietas. Šie stipendijāti palīdz tikt galā, piemēram, ar Malnavas koledžas apkārtnes un kapsētas teritorijas sakopšanu un uzturēšanu. Darbus pārauga šo institūciju darbinieki. Sakiet, lūdzu, cik šo darbinieku ir Malnavas koledžā? Patreiz 5 skaitās. Ir dažādi, ir bijuši 4 laikam šogad. Un kādi darbi ir jāveic? Darbus dažādas veids. Gan apstādījumos, gan mežā. Un vispār arī tā kā mums iet tā visādi remonti, gan arī tad ir palīdzēt telpas atbrīvot. Vai viņiem ir arī kādas pārsvarā visi tā kā to, ka pamatā ir tieši šis darbs, vai teiksim, kādas piemāju saimniecības, kur viņi vēl darbojas? Būtībā patreiz ir tā kā malnavieši visi šeit. Ir saimniecības. Cik jums šobrīd ir palīgu? Šodien man ir 5 palīgi. Un kādi darbi jums ir jāpaveic šeit? Mums ir lapas jāgrāb, tās jānogriež, kur garāki tie košuma krūmi. Un kā vai jūs patiesi esat apmierināti ar savu palīgu veikumu? Jā, gan jau. Un te ir katru dienu tā jāstrādā? Katru dienu, jā, viņi atnāk, tad mēs katru dienu 8 stundas strādājam nopietni. Un kā tiek varbūt izvēlēti šie jums strādnieki? Mēs jau esam te visi vietēji, tas to pazīstam un visi centīgi strādā, ko atsūta to strādā. 100 latu stipendijāti Malnavā strādā centīgi, saka darba devēji. 100latniekiem jātiek galā ar plašām teritorijām, tomēr darbs tiek paveikts godam. Ir liela teritorija jāapkopj? Diezgan. Tā kā apkārt viss tas parks? Jā, viss apkārt parks. Diezgan liela. Un vai jūs to viena pati visu veicat? Pašreiz jā. Bija kas pļauj, bet tagad pļaut jau palīdz, tāpat pagasta pļauj. Un kādi ir tie darbi, ko jāveic? Jāveic lapas, jāgrab, puķu dobes jāravē, apkārt jāsaslauka, ja kaut kas ir. Diezgan. Pietiekami. Jā, un kā mums pieminēja tur pagasta pārvaldē, ka viņi tā kā vairāk cenšas tos darbiņus atrast tādus, kuri varbūt katram vairāk derētu. Kā jums pašai šis darbiņš? Tagad jau izvēles nav. Jāpriecājas, ja man iedeva tādu. Kādi darbi ir jāpaveic? Tagad pie lapām. Tagad iepriekš strādājam pie grāvjot, griezām krūmus. Un kas ir tā kā smagākais viss šajā darbā? Smagākais ir krūmus griezt, protams. Kapos jau labāk. Un vai jūs patiesi esat vietējā Malnavas pagastā? Jā, Malnavas pagastā. Un vai jūs tikai no šo darbu nodarboties, vai teiksim, jums ir kāda piemājas? Piemājas ir jā arī. Un cik ilgi kopumā šeit ir kā jau? Es strādāju 1. gadu tikai par simtniekos. Lai arī par paveikto darbu atalgojums ir ļoti mazs, tomēr gan stipendijāti, gan darba devēji izprot ekonomisko situāciju. Tādēļ arī par šo minimālo samaksu darbs tiek paveikts centīgi un kārtīgi.